leģenda par drosmi, par bezbailīgajiem latgaļu cīnītājiem, kas, neskatoties uz to, ka pārējie bija aizlaidušies labās, palika un aizstāvēja savu zemi. Viņu vadonis nebija liels runātājs, bet viņš bija liels cīnītājs. Viņa kristītais pagānu vārds bija Joņs, un šis ir stāsts par to, kā viņš tika pie sava cīnītāja vārda un pārtapa no Joņs par Namēs. Joņi izokušīt iz mūsim! Cīši daudzi jūs! Ir naticinots vazavieti! Cīši daudzi! Joņi, klausīs, Joņi, dzirdi ir, nu, jūs baigi daudzi, riektīgi daudzi, tu ka baisi. Malīs sirds no vienas puses lopu, vienīgs ūtros, a mežu tolki pīci. Klausīs, Joņi, mēs mūši tožo, nu, kur te mūsim baigi palikti, klausīs, mūši mēs, Nāmeiz! Kinoteātros nekad Nāmeiz!